4. aprīlis, piekdiena. Tur es pikstrādu tieši uz jumta, redzēt tādu miglu. Vispār viss horizonts ir tīrs, un tur iztāsts tā dūma kaut kāda iet. Nu, es tagad, pulksnes kaut kur būs 11. Jā. Bet tur, es pilkšu kaut tuvāk, ir kaut kāds kas nav redzams. Nu tā, gaiši maliņķi, bet tur nekas nav redzams. Nu, ar fotoaparātu nekas nav redzams, bet rats jau redzams ļoti labi. Vajadzīgs labāks fotoaparāts. Debes, arī zvaigžņains, bet zvaigznes arī nav redzams.